Labvakar studijā. Tiekamies LRT Plus un raidījumā Top Latgale. Kā vienmēr, arī šodien runāsim par aktuālām tēmām Daugavpilī, Latgalē un visā Latvijā. Un šodien studijā ciemojas vienības nama vadītāja Diana Soldane. Labvakar! Labvakar! Bet pagaidām ieskatīsimies ziņu izlaidumā, ko mums sagatavojusi LRT Plus filmēšanas grupa. Centrālā vēlēšanu komisija apstiprinājusi norādījumus deputātu kandidātu sarakstu iesniegšanai gaidāmajās pašvaldību vēlēšanās, kas Latvijā notiks nākamā gada 7. jūnijā. Saskaņā ar šo apstiprināto dokumentu partijām un politiskajām apvienībām savi vēlēšanu saraksti būs jāiesniedz no 19. marta līdz 8. aprīlim. Organizācijām, kas piedalās vēlēšanās, kopā ar citiem dokumentiem Centrālajā vēlēšanu komisijā jāiesniedz vēlēšanu programma, ko apstiprinājuši visi sarakstā iekļautie kandidāti. Pēc sarakstu reģistrēšanas pašvaldību vēlēšanu komisijas izlozēs skaitļus, ar kādiem partijas startēs pašvaldību vēlēšanās. Nākamgad iemaksas pašvaldību finanšu izlīdzināšanas fondā būs jāveic 2 Latvijas pilsētām un 7 novadu pašvaldībām, kas tiek uzskatītas par valsts turīgākajām pašvaldībām. Tā teikts ministru kabineta noteikumos par pašvaldību finanšu izlīdzināšanas fonda ieņēmumiem un to sadales kārtību 2025. gadā. Proti, Rīgai un Jūrmalei būs jābūt dāsnām un jāsagatavo nauda, un izlīdzināšanas fondā jāiemaksā 138 641 872 eiro, un savukārt Jūrmalei 9 309 302 eiro. Par tā sauktajiem ziedotājiem izlīdzināšanas fondā kļūs arī Ādažu, Ķekavas, Mārupes, Olaines, Ropažu, Salaspils un Saukrastu novads. Kopējais fonda apjoms 2025. gadam būs vairāk nekā 246 miljoni eiro. Tas ir vairāk nekā šogad. Un Daugavpils no tā saņems visvairāk naudas. Runa ir par 27 170 878 eiro. Mūsu pilsētai seko Jelgava, Liepāja, Rēzekne un Ventspils. 17. decembrī Daugavpilī notika Daugavpils reģionālās slimnīcas akcionāru ārkārtas sapulce, kurā pirmo reizi piedalījās šoreiz Veselības ministrijas valsts sekretāra vietnieka Borisa Kņigina tēlā pārstāvētā Veselības ministrija. Darba kārtībā bija vairāki jautājumi, no kuriem 3 bija īpaši svarīgi. SIA Daugavpils reģionālā slimnīca kapitāla kontrola paketes nodošana valstī, Daugavpils reģionālās slimnīcas pamatkapitāla palielināšana un Daugavpils reģionālās slimnīcas statūtu apstiprināšana jaunā redakcijā. Savukārt rīt, 19. decembrī, Veselības ministrijas pārstāvji tiksies ar Daugavpils reģionālās slimnīcas darbiniekiem. Iepriekš ziņots, ka valdība nolēma pārņemt DRS kapitāla daļas un pirmā posmā ārstniecības iestādē investēt 4,6 miljonus eiro, lai stabilizētu tās finansiālo situāciju un lai nodrošinātu medicīniskās palīdzības nepārtrauktību Latgales iedzīvotājiem reģionā. Šodien DRS dibinātāja ir Veselības ministrijas pārstāvētā valsts, kā arī Daugavpils pašvaldība, kurai pieder 16,57 kapitāla daļu, 0,5% kapitāla daļu pieder Rīgas Stradiņu universitātei un 1,33% Augšdaugavas novada pašvaldībai. Daugavpils reģionālā slimnīca ir daudzfunkcionāla ārstniecības iestāde ārpus Rīgas, kas sniedz 24 stundu neatliekamo un plānveida medicīnisko palīdzību Latgales reģiona iedzīvotājiem. Raiņa centrs, kas atrodas Grīvas bijušās 6. pamatskolas ēkā, aicina skolēnus apmeklēt bezmaksas interaktīvo ekskursiju. Starp citu, šajā bijušajā vācu skolā mācījās izcilas personības, tajā skaitā dzejnieks, dramaturgs, tulkotājs, žurnālists un politiķis Jānis Pliekšāns, pazīstams arī kā Rainis, botāniķis, matemātiķis un filozofs Kārlis Reinholds Kupfers un latviešu grafiķis, viens no Latvijas ģerboņa veidotājiem, vērtspapīru, banknošu un monētu autors Rihards Zariņš. Caur stāstiem par šīm personībām centra apmeklētāji aicināti iepazīties ar Daugavpils un Grīvas mikrorajona vēsturi, skatīties izglītojušas dokumentālās filmas un piedalīties interesantos pasākumos. Ekskursijas laikā ik viens varēs apskatīt ekspozīciju un ceļojošo izstādi Negaidīti objekti Raiņu un Aspazijas bibliotēkā. Savukārt radošajā darbnīcā atkarībā no audzēkņu vecuma, zināšanām un prasmēm būs iespējams izgatavot grāmatzīmi no herbārija, aizpildīt darba lapu Raiņa dzējoļi bērniem un kopīgi izveidot kādu ilustrāciju. Raiņa centrs apmeklētājiem atvērts katru darba dienu no 10 līdz 4 vakarā. Lai piedalītos interaktīvajā tūrē, nepieciešama iepriekšēja pieteikšanās. Var zvanīt pa tālruni 264 33 184. Otrdienas, 17. decembra rīts vairumam Latvijas iedzīvotāju iesākās ar šoku.
Ziņu aģentūras vēstīja, ka Maskavā mūžībā aizgājis latviešu basketbolists Jānis Timma, un šodien viņa māte Ausma Timma ir spiesta vērsties pēc finansiālas palīdzības pie Latvijas iedzīvotājiem. Kā pastāstīja Jāņa Timmas draugs Gatis Liniņš, Ausmai svētdien būs jādodas uz Maskavu un jāorganizē repatriācijas reiss, lai apglabātu savu dēlu Latvijā. Diemžēl ģimenei tam visam nav finanšu līdzekļu. Šajā sakarā tiek izsludināta ziedojuma vākšana, lai sektu Jāņa atgriešanās mājās un bērnu organizēšanas izdevumus Latvijā. Nosūtot ziedojumu uz sportista mammas Ausmas Timmas kontu, noteikti norādiet maksājuma mērķi. Šobrīd televizora ekrānā varat redzēt bankas rekvizītu informāciju. Jānis Timma daudziem no mums vienmēr paliks atmiņā kā sirsnīgs un smaidīgs cilvēks un arī lielisks sportists. Burtiski rītdien, 19. decembrī, Vienības nams svin savu dzimšanas dienu. Ne jubilejas gads, 87, bet kādās noskaņās Vienības nams sagaida šo dzimšanas dienu un kā svinēsiet, ar kādām sajūtām? Vienības nams savu dzimšanas dienu sagaida, protams, pacelātā noskaņojumā, jo visam Vienības namam decembris, protams, ir ļoti saspringts laiks, jo jānodrošina ļoti daudz pasākumi, tā ka visi darbinieki paralēli katrs savu darbiņu dara, bet tas dzimšanas dienas mirklis, tieši 19. decembris, ir tāda iespēja uz mirkli apstāties, ievilkt telpu, visiem kopā nosvinēt dzimšanas dienu. Tāda jauka tradīcija Vienības namam ir. Un šogad patiecībā mēs svinam nedaudz plašāk, jo parasti ir bijis viens koncerts tieši 19. decembrī, bet šogad mums bija iespēja uzaicināt vēl divus māksliniekus, un šos koncertus tikko 15. decembrī viens jau notika Kultūras pilī ar tādu domu, lai vairāk skatītāji var apmeklēt šo koncertu, jo Kultūras pilī vienkārši ir ietilpīgāka zāle. Un 21. decembrī būs vēl viens koncerts, arī mūsu Vienības nama dzimšanas dienas zīmē, kas būs grupas Ilģi koncerts. Un tas doma mums ir tāda, ka mūsu apmeklētāji ir ļoti dažādi, ir ļoti dažādas gaumes, un tāpēc mēs centāmies atrast tādu saturu, lai katram būtu kaut kas tieši priekš sevis. Bet Vienības nama dzimšanas diena, lielais Vienības nams, šī lielā māja, kas Daugavpils centrā ir un ar brīnišķīgo devīzi vienoti Latvijai, tad tas ir mirklis, kad mēs vēlreiz un atkal sev apliecinām, ka Vienības nams pulcē tos cilvēkus, kas ir ar sirdi par Latviju, ar valstiski domājoši, kuriem rūp sava pilsēta, sava valsts, un tāpēc viņi ir šī namā. Visi, kas ir šī namā, ne tikai pašvaldības iestādē Vienības nams, bet visās iestādēs, kas strādā Vienības namā. Par iestādēm un par dažādām organizācijām vēl turpināsim, bet gribās atgriezties pie decembra un tā, ka tas ir tas laiks, kad tiek analizēti visi darbi, kas gada laikā notikuši, kas ir paspēts, ko gribēja savu paspēt, un gribas jautāt, kas un kuri pasākumi 2024. Gadā bija tie, kurus gribās īpaši atzīmēt Vienības nama vēsturē, kuri bija tādi pasākumi, kuri varbūt jauni, varbūt lielāki šogad kļuva, īpašāki, kur ir tie pasākumi, kurus gribas atzīmēt? Nu, protams, ka vislielākais pasākums, ko rīko Vienības nams, ir Daugavpils pilsētas svētki, ko mēs rīkojam sadarbībā ar pašvaldību, ar citām kultūras iestādēm. Bet tie pasākumi, ko mēs rīkojam Vienības namā, tad mums prieks, ka atkal mums izdevās īstenot starptautisko garīgās mūzikas festivālu Sudraba zvani ar tādu jaunu elpu, jo pandēmijas laikā mēs nevarējām pilnā apjomā rīkot pasākumus. Pēc lielāka pārtraukuma mums atkal atgriezās starptautiskais folkloras festivāls, ko mēs rīkojām jūnijā. Protams, ka iedzīvotāju un apmeklētāju iemīļotie pasākumi, kas ir muzikālais augusts, tradicionālo svētku svinēšana, restarta pasākums, Rīgas ielas svētki, bet šogad mums ir arī viens pavisam jauns pasākums, kas ir orķestru festivāls. Un tā ir tāda jauna tradīcija, ko mēs esam iedibinājuši, un mēs redzam, ka šis pasākums bija tiešām interesants, vajadzīgs, un līdz ar to mēs viņu noteikti rīkosim atkal pēc 2 gadiem. Kā ir vispār par Vienības namu kā ēku? Arī attēlā redzam, ka tā ir diezgan liela ēka.
Tajā noteikti darbojas ļoti daudz dažādas organizācijas. Un kas šīm organizācijām vai biedrībām vai grupām, kas viņām ir vienības nams? Vieta, kur mēģināt, otrās mājas, kur vienmēr var atrast kādu, ar ko aprunāties un kur izstāstīt savus radošos plānus. Kā jums liekas, cik cieša sadarbība ir ar šiem viesiem un iemītniekiem? Patiesībā vienības nams tiešām ir tāda liela māja. Es teiktu tāds kā bišu strops, jo vienības namā darbojas 3 lielas iestādes, kas ir vienības nams, kas ir vienības nama Latviešu un latgaliešu kultūras centrs, Latgales centrālā bibliotēka un Daugavpils teātris. Līdz ar to tās ir arī 3 tādas ļoti varbūt ļoti dažādas, bet arī specifiskas un spēcīgas nozares, un katra piedāvā savu pakalpojumu, savu produktu pilsētas iedzīvotājiem. Bet es vēl vēlētos arī uzsvērt, ka vienības nama Latviešu un latgaliešu kultūras centrā darbojas 15 amatieru mākslas kolektīvi. Un šie te kolektīvi ir tie, kurus mēs neredzam ne iestāžu štatu sarakstā, ne varbūt tādās oficiālās kaut kādos fotogrāfijās vai runājot par iestādi, bet tā ir ļoti būtiska vienības nama daļa. Amatieru mākslas kolektīvi, jo uz viņiem balstās viss dziesmu un deju svētku process. Un tad lūk šiem te amatieru mākslas kolektīviem, es domāju, ka vienības nams tiešām ir otrās mājas, jo mēs ļoti cenšamies rūpēties par to, lai viņi justos labi, lai viņiem būtu mēģinājuma telpas, mēģinājuma iespējas, visi nepieciešamie resursi. Mēs rūpējamies par to, lai viņiem būtu iespēja uzstāties gan šeit pat Daugavpilī dažādos pasākumos, vienības namā un ārpus tā, lai viņiem būtu iespēja doties piedalīties pasākumos Latvijā, ārpus Latvijas. Un, man ļoti gribētos uzsvērt to, cik būtiska daļa ir šie cilvēki, kuriem neviens nemaksā algu, bet viņi nāk un dara un kuplina Daugavpils kultūru vienkārši brīvprātīgi. Cik daudz apmēram ir šo biedru, dalībnieku, vai viņus var saskaitīt, vai viņi ietilpst vienā lielajā zālē? Viņi varētu ietilpt vienā lielajā zālē, bet tad viņa būtu ļoti, ļoti pilna. Viņiem nav savu kaut kādu atsevišķu mēģināšanas telpu vai savu biedrību telpu, bet daži no viņiem izmanto vai neizmanto, kā ir ar telpām un mēģinājumiem, kur darbojas šīs grupiņas, kur viņas... Vienības nama Latviešu un latgaliešu kultūras centra amatieru mākslas kolektīviem mēģinājuma telpas ir kopīgas. Nav tā, ka katram kolektīvam ir sava telpa, jo telpa ir tik, cik ir tanī lielajā mājā. Māja tikai liekas liela, bet brīžiem ir tā, ka ir ļoti saspringti salikt, lai visiem pietiktu vieta un laiks. Bet, protams, ka mēs izmantojam gan lielo zāli mēģinājumiem, gan atsevišķas citas mēģinājumu telpas. Tad varētu teikt, ka vienības namā vienmēr ir kaut kāda dzīvība. Nav tā, ka tikai koncerta laikā atverās durvis un sanāk ciemiņi. Un ciemiņi un arī tie, kas darbojās un uzstājās. Tātad visu laiku kaut kas notiek un mēģinājumi un apspriedes un plānu kalšana. Pavisam interesanti ir strādāt administratīvajā stāvā otrdienās un ceturtdienās, kad mēģina profesionāli orķestri. Tad mēs strādājam ļoti jaukas mūzikas pavadībā, jo mēs vienkārši ļoti labi viņus dzirdam. Bet es teiktu, ka varbūt pat vienības nams ir tā rosība dažreiz ir lielāka tieši nevis pasākumu dienās, bet tad, kad kolektīvi nāk viens pēc otra mēģināt un tās čalas. Un visas paaudzes, sākot no pavisam maziem bērniņiem līdz senioriem, visas paaudzes satiekas vienības namā. Minējāt, ka dažreiz liekas, ka nav nemaz tik liela tā ēka, kā gribētos, un visiem nepietiek vietas dažreiz. Kā ir? Negribās, nevajadzētu lielāku šo ēku, vēl kādu stāvu uzbūvēt, vai pagrabtelpas izmantot kultūras vajadzībām? Šī māja ir liela, tas ir vesels kvartāls pilsētā, un tā ir ļoti liela un sarežģīta māja ar noslēpumiem un pārsteigumiem, un vienmēr var atrast kaut ko jaunu un uzzināt kaut ko jaunu. Ļoti interesanta māja. Bet es domāju, ka
Stāsts nav par to, vai mums vajag vēl vienu stāvu. Drīzāk stāsts ir par to, ka mēs savstarpējā komunikācijā un sadarbojoties spējam šo māju piepildīt jēgpilni, optimāli un sadarboties un vienoties par to, kā mēs visi ietilpstam. Un, lai tas ir par sadarbību, nevis tā kā par konkurenci. Jā, jauki, ka mums ir šī pilsētas kultūras pērle pilsētas centrā, un sarunu turpināsim, kā šī kultūras pērle tad sevi parādīs arī Daugavpils pilsētas svētkos. Šogad Daugavpils svinēs ļoti skaistu jubileju, 750 gadi, un arī jubilejas šajā gadā un ietvaros, varētu tā teikt, būs Daugavpilī arī citi svētki, ko svinēsim un ko redzēsim. Tas ir šis lielais pasākumu kopums, kas saistīts ar Latgales dziesmu svētkiem. Kādi būs šie svētki, kādā veidā gatavojaties gan pilsētas svētkiem, gan šiem dziesmu svētkiem? Un ko gaidāt no šī tāda pasākumu kompleksa? Vai nebūs pa daudz? Vai mēs paspēsim visu apskatīt un piedalīties? Es domāju, ka nebūs par daudz, jo patiesībā katram pasākumam ir savs skatītājs, kā mēs sakām, bet arī šie pilsētas svētki tā arī tiek veidoti, ka no sākuma piekdien, sestdien vairāk ir akcents tieši pilsētas centrā un vispār pilsētā kopumā uz dažādām norisēm, kas ir veltītas pilsētas svētkiem, bet centrālais Latgales dziesmu svētku pasākums notiek svētdienā, 1. jūnijā Stropa izstrādē. Līdz ar to mēģinot sabalansēt šo visu saturu, lai varētu apmeklēt. Bet tas, ko es vēlētos uzsvērt, ka pilsētas svētkus veidojam mēs visi kopā, ne tikai pilsētas iestādes, ne tikai pašvaldība, bet arī iedzīvotāji. Un mums ir prieks, ka katru gadu ir ļoti liela atsaucība kolektīviem, kuri vēlas uzstāties uz skatuvēm Pumpura skvērā un Dubrovina parkā, jo tā ir iespēja ikvienam pilsētas kolektīvam sevi parādīt. Un tā pašā laikā būs arī lielie koncerti Vienības laukumā, kā vienmēr, bet šie Latgales dziesmu svētku pasākumi, jūs pareizi teicāt, ka šogad tas ir vesels pasākumu kopums, tas nav tikai viens koncerts svētdienā. Mēs domājām arī par plašāku programmu, ko veidojam sadarbībā ar citām iestādēm, arī sadarbībā ar Daugavpils Universitāti. Un Latgales dziesmu svētkos plāno piedalīties vairāki tūkstoši kordziedātāju no visas Latvijas, jo arī kurzemniekiem ir interesanti atbraukt uz Latgali un piedalīties Latgales dziesmu svētkos. Un nākamgad Latgales dziesmu svētki, kas notiks Daugavpilī, būs galvenais koru nozares pasākums valstiskā līmenī. Un Latgales dziesmu svētkus mēs rīkojam sadarbībā ar Latvijas Nacionālo kultūras centru. Ja atgriežamies pie Daugavpils dzimšanas dienas, ir jautājums, kurš katru gadu tiek jautāts jau, man liekas, pēc jaunā gada uzreiz. Tas ir nākamais aktuālais jautājums. Kurš uzstāsies pilsētas svētkos? Kuri būs tie galvenie mākslinieki, kurus tagad mēs pusgadu gaidām? Uz šo jautājumu mēs varēsim atbildēt tad, kad būs apstiprināts pilsētas budžets, kad būs apstiprināts pilsētas svētku budžets līdz ar to. Un tad mēs arī varēsim izlemt, pieņemt lēmumu, jo jūs saprotat, ka saturs ir atkarīgs no tā, cik līdzekļu tam tiek atvēlēts. Ja runājam par šīm mazākajām skatuvēm un darbību arī parkos apkārt un citām aktivitātēm, vai tas nemainās? Kā bija iepriekšējos gados, tā arī būs šogad? Vai kaut kas jubilejas gadā ir plānots savādāks? Kaut kas, kā būs? Vai mēs redzēsim pilsētas svētkus tādā amploā, kā mēs esam pieraduši tikai viņu lielākus, grandiozākus jubilejas gadā? Vai domāju, kaut kas vēl jauns plānojas? Protams, ka pamatā būs ļoti daudzas lietas, kas notiks tāpat kā citus gadus, jo šis formāts mēs redzam, ka viņš ir arī iecienīts, iemīļots, ka cilvēki, viņi vēlas piedalīties, tāpēc tāda iespēja ir jāpiedāvā, bet, protams, ka būs arī dažādi pārsteigumi, dažas izmaiņas, lai šie svētki būtu plašāki, krāšņāki, lai tiešām mēs justu, ka mēs jubileju svinam. Par to jūs mums nestāstīsiet, es jau sapratu. Jā. Bet es domāju, ka jūs varat pastāstīt par šo folkloras festivālu, ko jau reizi minējāt. Folkloras festivāls Baltika. Kas tas ir? Kad mēs viņu varam gaidīt un kas īpaši notiks tajā?
Starptautiskais folkloras festivāls Baltika ir pasākums, kas notiek visā Latvijā, Rīgā un dažās citās pilsētās, bet Daugavpilī notiks folkloras festivāla noslēguma pasākums tieši 28. un 29. jūnijā. Un, ja Latgales dziesmu svētki ir nākamā gada koru nozares galvenais pasākums, tad folkloras festivāls Baltika ir folkloras, jeb tradicionālās kultūras galvenais pasākums nākamgad visā Latvijā. Un arī šajā pasākumā piedalīsies vairāki tūkstoši dalībnieki no visas Latvijas, arī no ārvalstīm. Un festivāla vadmotīvs nākamgad ir valoda, un par to, cik dažāda var būt valoda, ka nevienmēr valoda ir tas, ko mēs sakām vai kādā valodā mēs runājam, ka valoda var būt arī skaņa, valoda var būt daudz kas cits. Un tā būs tāda brīnišķīga iespēja redzēt pie mums, cik dažāda ir tradicionālā kultūra, tradīcijas, folklora visā Latvijā. Jo šajā festivālā katrs dalībnieks parāda to, kas ir raksturīgs tieši viņu apdzīvotai vietai, tieši viņu kolektīvam, tradīcijas, un ļoti daudz viņi stāsta tieši par personiskām pieredzēm, par tradīcijām, kas nāk no ģimenes. Šis būs pasākums, kas notiks dažādās vietās, vai tas ir vienības nams kā vieta, kur notiks, vai atkal stropu estrāde tiks izmantot kādu? Folkloras festivāla Baltika noslēguma pasākums notiks Daugavpils centrā, nevienības namā iekšā, bet pilsētvidē, parkā, skvērā, tā, lai pilsētas iedzīvotājiem būtu plašākas iespējas to apmeklēt un tā kā sajust to garšu pilsētā. Kā ir pa īstam vasaras periodā un siltajā laikā, vai jūs mēģināt vairāk iziet ārā no telpām un iziet pilsētvidē, vai nav tā, vai tas nenotiek speciāli, tā es labāk jautāšu? Nu, mēs nebaidamies iziet ārā pilsētvidē arī augstākā laikā. Arī šobrīd mēs rīkojam pasākumus arī ārā. Tāpat kā tradicionālos svētkus meteņu svinēšanu mēs rīkojam arī Pumpuru skvērā. Bet jā, vasaras pasākumiem, protams, ka labāk piestāv, ka tu tos rīko ārā, vai skvērā, vai parkā. Tāpat kā muzikālais augusts, kura, man liekas, tā īpašā garša ir tie koncerti, kuri notiek Pumpuru skvērā. Jo tā ir iespēja, ka tā skaņa, ka tā noskaņojums no pasākuma, viņš iziet ārā, viņš izplatās plašāk pilsētā, viņš nepaliek nama sienās. Jā, var teikt, ka tas ir tās pasākums bez robežām, kad vienkārši ejot garām vai kaut kur braucot garām, tu nedaudz apstājies un tu vari pievienoties. Maz ticams, ka kāds ejot garām ēkai, nezinot, ka tur notiek koncerts, izdomās, varbūt uzkāpšu otrajā stāvā, varbūt kāds koncerts notiek, varbūt mani ielaidīs, bet šeit parks atvērts, viss pieejams, mūzika skan, cilvēki dzied, dejo, skatās, un man liekas, ka muzikālais augusts ir brīnišķīga vienkārši iespēja pilsētas iedzīvotājiem atraktīvi pavadīt laiku ar interesi kultūra vidē. Bet kā ir par 2025. gadu un par plāniem, par pilsētas dzimšanas dienu mēs jau nedaudz izrunājam, par folkloras festivālu arī. Varbūt vēl ir kādi pasākumi, kuri šogad ieplānoti, varbūt pirmo reizi, varbūt kādi, kurus gribās atkārtot, bet citā kaut kādā veidolā, vai tādi, kuri tiek gaidīti. Kādi ir plāni 2025. gadam? 25. gadā mums ir pasākumu klāsts, kas atkārtojas katru gadu. Tas ir tradicionālie svētki, valsts svētku svinēšana, muzikālais augusts restarts, Rīgas ielas svētki, Ziemassvētku pasākumi. Bet mums ir arī festivāli, kas notiek reizi 2 gados. Ja šogad mums bija festivāls Sudraba zvani un folkloras festivāls, tad nākamgad mēs rīkojam džeza mūzikas festivālu pavasarī un rudenī akordeona mūzikas festivālu. Tie ir tie, kas atgriežas un kas ir ļoti iemīļoti un apmeklēti. Bet, protams, ka veidojot pasākumu saturu, mēs katru gadu cenšamies izdarīt secinājumus no tā, kas ir bijis iepriekšējos gados, kādas atsauksmes ir bijušas no apmeklētājiem. Varbūt viņi vēlas kaut ko citādāk, varbūt viņus interesē cits žanrs, varbūt viņi izsaka vēlmes par konkrētiem pasākumiem. Līdz ar to mēs cenšamies pielāgoties un pilnveidoties tā, lai mūsu apmeklētājiem būtu interesantāk, lai mēs varētu viņam piedāvāt to, ko viņš tiešām vēlas. Jā, cerēsim, ka visi pasākumi nākamie izdosies, viss būs kārtībā. Bet sarunu turpināsim par visām organizācijām un dalībniekiem, kas darbojās vienības nama paspārnē.
Ir pagājis vesels gads kopš reorganizācijas Daugavpils kultūras nozares iestādēs, un jau gadu vienības nama paspārnē darbojas Krievu, Poļu, Baltkrievu kultūras centri. Kā noritēja šīs reorganizācijas darbs, šo kopienu integrācija vienības nama paspārnē, vienības nama ģimenē, kā pareizāk teikt, negribētos teikt, ka jūs esat virs un vadat šos centrus, bet viņi ir tomēr jums pienākuši klāt, tāpēc runāsim par integrāciju. Kā viņi jūtas vienības nama saimē un kā notika šī reorganizācija? Kā jebkura reorganizācija, protams, ka tas nav tā, ka vienā mirklī viss ļoti viegli mainās. Mēs ļoti daudz šī gada laikā, ja tā paskatās atpakaļ, tas, ko mēs darījām no sākuma, kā mums šķita, ka procesi notiek, tad mēs visa gada garumā visu laiku izvērtējām, ko ir nepieciešams mainīt, kas ir jādara citādāk, lai mēs visi varētu darboties saskaņotāk, bet jūs pareizi teicāt, nav tā, ka mēs vadam šos te centrus, kas darbojas vienības nama paspārnē. Jūs gan neminējāt vēl vienu, mums ir arī Ukraiņu kultūras centrs, kas ir gan pavisam neliels, tomēr ir, un Latviešu un latgaliešu kultūras centrs, kas ir tieši vienības nama ēkā. Katrs centrs pēc būtības darbojas neatkarīgi, viņi turpina veidot savu saturu paši, to mēs neietekmējam. Vienīgais, ka šī te administratīvā un finanšu plūsma iet centralizēti caur vienības nama kopējo administratīvo šo te procesu organizāciju. Viņi paliek darboties tā, kā viņi darbojās ēkās un telpās, kur viņi ir iepriekš darbojās. Vienkārši viņi ir šobrīd daļa no vienības nama. Tas ir vairāk tieši par administratīvo procesu tādu optimizāciju, jo saturs jau paliek joprojām katrā mājā un mēs nemaz nevaram nemainīt, neietekmēt šo te saturu. Mēs nevaram otra vietā rīkot, jo viņiem ir katram svarīgi nosargāt savu kultūras mantojumu, veidot tos pasākumus, kas viņiem ir bijuši tradicionāli, kas jau ir ar spēcīgām tradīcijām. Viņiem ir savi sadarbības partneri un tā tas arī turpinās, un viņi šo te savu funkciju turpina pildīt, stiprināt attiecīgās kultūras tradīcijas, mantojumu, arī izpēti šeit Daugavpilī. Kā notiek šobrīd šī sadarbība, vai ir kaut kādas kopējas sapulces, kur jūs izrunājat nākamos kaut kādus plānus, lai, piemēram, teiksim, Poļu kultūras centrā notiek pasākums, lai viņš nepārklājas ar kādu pasākumu citā kultūras centrā, kur ir līdzīga auditorija, iespējama apmeklētāja vai vienības namā, kā jūs sadarbojaties? Protams, ka mēs pasākumu plānus saskaņojam, tiek veidots kopējs pasākumu plāns visām vienības nama struktūra vienībām uz mēnesi, arī uz gadu uz priekšu, un veidojot šos pasākumu plānus, mēs uzreiz skatāmies, kā jūs teicāt, lai nepārklātos auditorijas, lai nepārklātos laiki, lai cilvēki var paspēt aiziet uz visiem pasākumiem. Es gribēju jautāt par šīm vēl kultūrvietām, citām kultūrvietām Daugavpils pilsētā, kas strādā vienības nama paspārnē. Vai kultūras pils strādā vienības nama paspārnē? Kultūras pils nav vienības nama struktūra vienība, tā ir atsevišķa pašvaldības iestāde. Vienīgi pēc nolikuma mēs esam tā kā uzraugošā iestāde, bet būtībā viņa ir pilnīgi atsevišķa pašvaldības iestāde, kurā ir sava vadītāja, kura vada šīs iestādes darbu. Vai šobrīd Forštetes kultūras namā notiek renovācija, vai tiek atjaunota viņa izskats un tas, kā viņš darbojās un kādā veidā viņš darbosies turpmāk? Forštetes kultūras namā šobrīd tiek veikta pilna renovācija. Tas būs kultūras nams, tā būs jauna kultūra vieta, kur būs daudz lielāka iespēja izmantot funkcionāli šīs te telpas. Un tas, ko mēs esam ieplānojuši, ka Forštetes kultūras nams kļūst par tādu apkaimes un sabiedrisko centru, kur nevis vienkārši mēs rīkojam kultūras pasākumus, uz kuriem atnāk apmeklētāji un tas arī viss, bet mēs vēlamies, lai šis kultūras nams kļūtu par tādu vietu, kur iedzīvotāji var nākt arī ar savām aktivitātēm. Attiecīgi būtu vieta pilsētā, kur tad, ja es vēlos organizēt pasākumu, tad es to šeit varu izdarīt. Un arī
Šobrīd pilsētā arvien vairāk iekustas apkaimju kustība par to, ka iedzīvotāji var sadarboties, lai veicinātu savu apkaimju izaugsmi. Tad Forštats kultūras nams potenciāli varētu kļūt arī par šādu apkaimju aktīvistu sadarbības un satikšanās vietu. No dažādām apkaimēm. No dažādām apkaimēm. Vai Forštats nebūtu nedaudz pa tālu no, teiksim, Rugiļiem? Patiesībā Daugavpilī ir ļoti laba sabiedriskā transporta kustība. To ir atzinuši. Mēs par šo šaubījāmies, bet tad, kad mēs sākām runāties ar cilvēkiem, kas nedzīvo Forštatē, tad ļoti daudzi atzina, ka patiesībā Forštats kultūras nams ir pietiekami pieejams, jo sabiedriskais transports kursē, ļoti daudziem ir personīgais transports, un ja ir tāda vēlme, tad patiesībā, ja vien tā būs vieta, kas pievelk, tad cilvēki tur dosies. Paldies, Diana, šodien par mūsu sarunu. Vēlēšu veiksmi visos ieplānotajos pasākumos, renovācijas darbos un pilsētas svētku svinībās, un visu, kas saistīts ar kultūras dzīvi gan vienības namā, gan arī Daugavpilī. Paldies! Paldies! Jums, dārgie skatītāji, vēlēšu veiksmi un vēlēšu labvakaru. Visu labu!